Labvakar, cienījamie skatītāji! Jūsu uzmanībai raidījums Novada izvēles. Šis raidījums veltīts Rugāju novadam. Rugāju novads sastāv no 2 pagastiem – Lazdukalnu un Rugāju. Novadā dzīvo aptuveni 2000 iedzīvotāji. Novads ir upēm bagāts, te cauri tek Aiviekste, Pededze, Balupe, Vārniene. Saimnieciskā ziņā galvenās nozares Rugāju novadā ir lopkopība, augkopība, mežsaimniecība un kokapstrāde, graudaugu un eļļas augu audzēšana, medniecība. 2017. gada 3. jūnija vēlēšanās Rugāju novadā startē 4 saraksti. Raidījumā pārstāvēti tikai 3 saraksti. Diemžēl 4. jūsu kolēģis nav atbraucis uz raidījumu. Tātad stādīšu jūs priekšā Partijas vienoti novadam pārstāve Sandra Kapteine. Labvakar. Labvakar. Partijas Mūsmājas pārstāve Irēna Lesniece. Labvakar. Partijas Rugāju novadam būtu pārstāvis Lauris Krēmers. Labvakar. Cienījami deputātu kandidāti, kāpēc tieši jūs balotēties pašvaldību vēlēšanās un kādi ir jūsu partijas programmas galvenie mērķi? Sāksim ar jums, Kapteines kundze. Apvienība vienoti novadam nestartē pirmo reizi vēlēšanās. Šis jau būs 3. gads, kā zem šī nosaukuma ir deputātu kandidāti, kas vēlas strādāt sava novada labā. Ir izveidota stipra komanda, un arī šā gada 3. jūnija vēlēšanām ir salasīta deputātu komanda, kas ir gatavi strādāt nākamos 4 gadus, lai stiprinātu mūsu Rugāju novadu, lai rūpētos par mūsu novada izglītības iestādēm un dotu savu ieguldījumu, lai būtu mūsu novadā attīstība. Es domāju, ka aizvadīto 4 gadu periodā mēs esam pierādījuši diezgan nopietni, kad mēs varam izdarīt stabili, pārdomāti, ilgspējīgas lietas, kas vēl ilgi kalpos kā infrastruktūras objekti mūsu pašvaldībā. Varbūt bišķiņ tāda niansēta lieta bija, ka tieši aizvadītie 4 gadi bija tādi gadi, kad sakārtojām vairāk ēku infrastruktūru, bet iekārtojās arī tā, kad pāris gadi bija tātad pārējais periods tieši Eiropas struktūra fondu ziņā un nebija pieejami struktūra fondi, tad mums nācās pieņemt lēmumus, ko darīt ar objektiem, ko pieņēmām 2013. gadā, un līdz ar to tika sakārtotas ēkas. Tātad uzbūvēts sociālās aprūpes centrs, uzbūvētas pārkārtotas skolas virtuve, atradis jauniešu centram jaunas vietas atrastas, un lielais ieguldījums ir renovētas un nosiltinātas abas novada skolas. Arī speciālo budžeta līdzekļu ietvaros esam sakārtojuši 5 ielu posmus, kur esam uzklājuši jaunu asfalta segumu, ierīkojuši apgaismojumu, un arī vēl ir tiešām daudz darbu, kas būtu jāizdara tuvāko 4 gadu laikā. Paldies, Kapteines kundze, bet tas bija tāds ieskats un atskaita savā ziņā par to, kas ir padarīts, bet mūsu klausītāji iespējams nesadzirdēja, ko jūs plānojat darīt. Jā, šeit tātad es arī nobeidzu savu teikumu ar to, ka šī komanda, kas ir strādājusi 4 gadus, arī lielākā daļa ir gatava turpināt iesāktos darbus. Šobrīd mēs esam iesākuši ļoti nopietnus projektus, esam iesaistījušies Latgales programmā uzņēmējdarbības attīstībai, kur esam atraduši sadarbības partnerus, pašvaldības uzņēmējus, kuri gatavi piesaistīt finansējumu. Pašvaldība ir gatava iet kā sadarbības partneris, lai stiprinātu esošās darba vietas un radītu jaunas darba vietas. Tāpat arī ir izstrādāts koncepts, jau tika iesniegts programmā 331, kas ir valsts ceļa pārņemšana, Pāliņi Gailīši, arī sakārtojot ceļu līdz asfalta seguma izbūvei, jo to šobrīd redzam kā vienīgo iespēju, lai nodrošinātu tiešām ļoti kvalitatīvu un labu ceļu 15 km garumā, kur dzīvo un strādā mūsu novada lielākie uzņēmēji un zemnieki, kas tiešām šo ceļu izmanto. Un tā kā ir iesākti darbi, mēs esam arī gatavi turpināt šos darbus nākamos 4 gadus. Jā, paldies, Kapteines kundze. Jā. Varbūt jūs varētu minēt tādus 2 īpašus projektus, ar ko jūs noteikti lepojaties? Tas ir arī, kā jau minēju, tas ir tiešām, ka mums ir izdevies sakārtot tiešām abas skolas.
Skolās ir arī ļoti labi mācību rezultāti. Ar to mēs tiešām varam lepoties. Paldies. Lesnieces kundze, kāpēc jūs balotēties un jūsu partijas programmas galvenie mērķi kādi būtu? Mūsu vēlētā apvienības Mūsu mājas pārstāvi piedaloties pašvaldības vēlēšanās, apzinās, ka Rugāja novads ir mūsu mājas, tāpēc mūsu pienākums ir rūpēties par tā saglabāšanu, sakārtošanu, attīstību un iedzīvotāju labklājību. Mēs ik viens esam gatavi ar savām prasmēm, zināšanām un darbu piedalīties novada attīstībā, kā arī vienot mūsu novada iedzīvotājus kopīgam darbam. Mūsu sarakstā ir uzņēmēji lauksaimnieki, kas pārzina ekonomiskos jautājumus un lauksaimniecības jautājumus, un mūsu priekšlikums ir pašvaldības budžeta naudu vairāk izlietot bezdarba mazināšanai un ekonomiskai attīstībai, varētu izveidot nodibinājumu, kura mērķis būtu saimnieciskās darbības atbalsts un aktivizēšana, un finanšu fonds atbalstītu zemnieku saimniecības, saimnieciskās darbības veicējus, mājražotājus, kuri veic savu uzņēmē darbību novadā un rakstītu projektus, kurus pašvaldībā varētu atbalstīt. Mūsu sarakstā ir arī skolotājas, kas pārzina izglītības jautājumus un problēmas, un tagad ir visus uztrauc tāds svarīgs jautājums kā skolu slēgšana. Tur mums ir priekšlikums sadalot pašvaldības budžetu, ievērot vienmērības principu, atbalstīt gan uzņēmēju darbību, gan izglītību. Līdz ar to novadā paliktu iedzīvotāji, viņiem būtu darba vietas, mazinātos bezdarbs, un līdz ar to arī skolēnu skaits būtu skolās. Paldies. Vai jūs uzskatāt, ka šobrīd ir nepietiekoši atbalstīti uzņēmēji? Un tad, kāpēc jūs tā uzskatāt, jūs varētu minēt, un arī kā konkrēti jūs atbalstīsiet uzņēmējus? Par to liecina fakti, ka samazinās gan iedzīvotāju skaits, gan palielinās bezdarbs. Latgalē bezdarbs ir aptuveni 18%, tas ir oficiāli reģistrētais. Vēl ir, kam ir mazienākumi, kas arī nav reģistrējušies kā bezdarbnieki. Tāpēc liels atbalsts, viens no svarīgākajiem, ir vajadzīgs tieši uzņēmējdarbībai, lauksaimniecībai. Bezdarbs un iedzīvotāju skaits ir ne tikai Latgales, tā ir visa valsts problēma. Un protams, tostarp arī Rugāju novadā. Pašvaldība ko var darīt? Pašvaldībā ir gan finanšu resursi, gan cilvēku resursi, kas tieši var strādāt pie šī jautājuma. Šobrīd netiek strādāts? Tiek, bet minimāli. Vajadzētu uzlabot darbu. Krēmera kungs, kāpēc jūs balotējaties? Mūsu mērķis, kāpēc mēs balotējamies vēlēšanām, ir ļoti vienkārši. Tas ir minēts mūsu nosaukumā Rugāja novadam būt, jo mums pašlaik rodās tāda sajūta, ka ir dažādi ārēji, iekšēji faktori, kāpēc mēs jūtam, kad ir apdraudēta Rugāja novada pastāvēšana. Tāpēc mūsu apvienība ir apvienojusies, un mēs gribam to mainīt, jo mēs paši tikai to varam izdarīt. Un mēs nevaram sagaidīt, kad nāks kāds laimes lācis un mūsu vietā kaut ko izdarīs. Jo mēs katrs varam sākt ar savu sētu, ar savu māju, ar savu novadu. Un ja mēs to izdarīsim, tad arī mēs varēsim valstī kopā izdarīt to. Jo ja katrs novads būs spēcīgs, tad arī tā valsts būs spēcīga. Un tad mūsu programmas kā viens no galvenajiem punktiem ir uzņēmējdarbības veicināšana. Un tas ir ļoti vienkārši. Pirmais, ko mēs gribam sasaukt visus kopā, gan uzņēmējus, gan zemniekus, komunicēt ar viņiem, runāt, kas ir tās problēmas, kā mēs viņiem varam palīdzēt, kā mēs varam pašvaldības resursus novirzīt tā, lai viņiem palīdzētu. Nevis tikai informēt ar e-pastiem par dažādiem semināriem, bet reāli, ko mēs varam darīt.
Un vispirms mums jānotur esošie uzņēmēji, un tad tikai mēs varam domāt par jaunu uzņēmumu radīšanu. Jā, mums jāsaprot, kuros virzienos mēs varam iet. Jā, un tas ir tas mūsu galvenās prioritātes. Un visa pamatā ir cilvēks novadā, manuprāt, jo tas ir svarīgi. Tas kaut kā pēdējā laikā ir pagājis malā, jo tie cilvēki nejūtās, mūsuprāt, vairs saistīti tik ļoti piederīgi Rugāju novadam. Jā, jāsāk ir gan uzņēmēji, gan zemnieki, gan pašvaldības darbinieki, gan visi cilvēki, viņiem ir jājūtās piederīgi. Jāuzlabo komunikācija. Komunikācija, jā, ļoti jāuzlabo komunikācija. Sakiet, kopā tad mēs visu to varam izdarīt. Jā, Krēmera kungs, sakat, tad es noprotu, jūs esat pret Rugāju novadu apvienošanu ar kādu no citiem kaimiņu novadiem. Protams, jā. Rugāju novads ir ļoti maz, tiešām maz gan iedzīvotāju skaita, gan pagastu teritoriāli. Vai tas ir ekonomiski izdevīgi, kā jūs uzskatāt, uzturēt tādu administratīvo resursu? Administratīvo resursu, ja to dara kvalitatīvi, tad to var uzturēt. Un tāpēc arī tā mūsu ir viena no tādām lietām. Mēs gribam saprast, kas ir vajadzīgs un kas šobrīd ir vajadzīgs, un tad arī mēs skatāmies nākotnē. Un tālāk tad varbūt mēs pārējām no kvantitātes uz kvalitāti. Tāds tas mūsu uzstādījums. Un tā kā, ja mēs būsim kaut kur nomalē, kāda cita liela novada, tad tie iepriekšējie rezultāti ir pierādi, ka nekāda attīstība tur nenotiek tajās vietās. Nenotiks, jā, jūs tā domājat? Tieši tā, jā. Tur ir daudz dažādu piemēru. Jā. Kapteinis kundze, ko jūs domājat par iespējamo apvienošanu ar kaimiņu novadiem, jo tiešām Rugāju novads ir mazs un varbūt tas ir izdevīgāk? Varbūt tomēr attīstība ir kā reiz tiks apvienots. Jā, varbūt es arī papildinot arī Krēmera kunga teikšu tā, ka 2009. gadā, veidojot novadus, mēs pieņēmām šādu struktūru, ka mēs ar pilnīgi visiem pakalpojumiem nodrošinām savus iedzīvotājus, tad šobrīd ir tā, ka iedzīvotāji arī visus šos pakalpojumus saņem. Citi iedzīvotāji novados varbūt bija izvēlējušies vadība bišķiņ savādāku struktūru, kur šo pakalpojumu pērk. Bet tad, kad es vēlētos palūkoties uz šo jautājumu no otras puses, vai iedzīvotājs būs vairāk apmierināts, ja mēs liksim viņam šo te pakalpojumu braukt saņemt kaut kur citur. Minēšu kā piemēru mūsu kaimiņu Varakļānu un Madonas novadus, kur Madonas novada iedzīvotājiem, pieņemsim pēc Buvaldes pakalpojumiem, ir jābrauc uz citu pavisam novadu, uz citu pusi, ka mēs nenākam atkal ar šādu te optimizāciju, nenonākam kaut kādās galējās robežās, jo tad, kad mēs veidojām novadu, mēs tātad pateicām, ka iedzīvotājiem būs šie te pieejami kvalitatīvi labi pakalpojumi. Un es arī pilnīgi nepiekrītu tam, ka bez kāda zināma iemesla, bez kāda pamatojuma, atkal tātad mūs bīda uz kaut kādu jaunu reformu. Neviens nav pateicis, vai ir labi vai netik labi. Mums vajadzīgi ir finansiāli aprēķini, lai apgalvotu to, ka mazs novads ir ar vāju kapacitāti, ar vājiem resursiem. Es domāju, ka Rugāju pašvaldība to galīgi pierāda pilnīgi pretēju. Paldies jums! Visaugstākais vērtējums pašvaldības sasaukuma darbam ir iedzīvotāju vērtējums. Un mēs jautājam Rugāju novada iedzīvotājiem, kā viņi novērtē jūsu darbu. Kas ir mainījies pēdējo 4 gadu laikā? Dievs viņu zina. Jāpasa deputāti, ko viņi darīja. Bet jūs kā cilvēki varbūt varat novērtēt? Nezinu, te ceļus taisies, ko to jau darīja. Tīvi tā nav, ka neko nedarīja. Tas pat laukumu taisiet to visu, kust jau pamazam uz priekšu. Jaunieši paliek ārzemēs, Rīgā. Ne jau te uz vietas jau nav te ko darīt. Nav jau darba, kā visur Latgalē, kas tad ir savādāks izņēmums. Tā grūti pateikt, daudz ko sakopts, tīri, kārtīgi viss, tā teikt, jāsaka. Skolai daudz palīdz, teiksim, jā, skolā ir paremontētas klases ar pašvaldības, tā teikt, jāsaka, pabalstu tādā ziņā, jā, gan Eglēnes skolā, gan Rugāju vidusskolā, tas tā. Plusā, laba sadarbība vispār, man liekas, ar skolu, ar visu. Ar to naudiņu ir tā bēdīgāk varbūt. To jau mēs parasti mistīgi, ja tā varbūt mazāk tā pārzinām, kas un kā, bet
Nu, kaut kādas prioritātes ir, protams, izglītība, kultūra, tas ir tā vairāk. Viss. Jaunieši darba vietas, ar ko nodarbojas? Nu, tur ir pagrūti. Jaunieši tepat kā citur man liekas, es nezinu, man liekas, ka vairāk tomēr aizbrauc nekā. Jo, nu, nav mums rūpnīcu nekādu, nav nekā tāda te nav. Ну, у нас в деревне работы нету, конечно, там. Ну, находят работу. Работают. Все нормально у нас. Все хорошо. Что делает самоуправление? Может, дороги ремонтируют или что? Как у вас? Все делают. Rugāju novadam vajadzētu uzbūvēt pagasēku vēl 9 stāvi augstāk. Tāpēc, ka birokrātijas te mums ir līdz aknām, ja, un sekretārai blakus sēž vēl viena sekretāra un sekretāras palīdzība. Ja, apžēm lielākā daļa no tiem cilvēkiem skolu pabeiguši ir sen un nekā neatcerās. Apžēm visi rauši tikai kabaka. Vispār neko tādu. Nu, kaut ko jau te rugājas, jā, bet mēs dzīvojam tālāk tur un tā. Bet ceļi? Ceļi gan ir švaki, jā, ceļi ir švaki. Projektu daudz bija, tādā ziņa daudz izdarīts, bet kas vēl nezinu. Ar ko nodarbojas rugājieši? Cits strādā, cits iet dziedāt kori, dejot. Pulciņu pietiekoši ar visu, ko var nodarboties. Vai jūs balsosiet? Jā, balsošu. Un jūs esat apmierināti ar pašvaldības darbu? Nu, jā, nevar teikt, ka galīgi tur slikti vai kā. Tīri normāli. Nu, mēs dzīvojam savu dzīvi. Dzīvē, ko sacīt, šīvē jau ir, ko sacīt, aizgāja pensijā, man vēl de novembra. Ko cilvēki dara, ar ko nosadarbējās Rugāju novadā? Nu, kurš? Es nevaru pateikt, te bija irigātori, bija kurs meža, kur brigādēs strādāja visu, nu, kas oficiālus darbus. Skolas tika izrenovēta, tagad taisa skateparku bērniem. Kaut kas jau notiek. Kas būtu jāizdara nākamajos 4 gados? Kāda valdības politika būs, kas to zina? Ja jau šitādus nodokļus taisās, tur likt virsū atkal palielināt, es nezinu, vispār Latvijā vai paliks kāds jaunietis vai kas. Ka jau no Latvijas visi uzņēmēji bēg uz ārzemēm. Jāstiprina tā sadarbība, teiksim, vairāk. Droši vien vairāk ģimeniskā kaut kāda no ģimenes, jo viss nāk no ģimenes. Ceļi jāsataisa kaut kāds darba vietas jaunas jāatrod, vai būtu jaunajiem cilvēkiem. Tā, jauniem daudzās apkārt un cauri. Te mums ir apgaismojums, pagājuši gadu ievilka, bet galvenā iela nav apgaismojuma. Trotuārs jau slikts tā, kā vajadzētu. Nu, ir viss. Priekš vīriešiem, es nezinu, diezgan pagrūti darbu atrast. Lai turpina vismaz kaut ko darīt. Balsotiesi? Domāju, ka jā. Tad tu esi apmierināts ar pašvaldības darbu? Jā. Paldies Rugāju novada iedzīvotāju vērtējumam. Tagad es lūkšu jūs varbūt novērtēt, Krēmera kungs, ko teiksiet, iedzīvotāji nevar minēt neko konkrētu, ko ir darījusi pašvaldība. Varbūt jūs varētu pateikt un novērtēt pašvaldības darbu? Nu, es vērtēju pašvaldības darbu kā apmierinošu, bet es vēlētos, lai tā īstenāti jauni projekti nav nekādi iesākti, ir pabeigti tikai vecie projekti, kas bija iepriekšējā sasaukumā iesākti, bet to, ko es vēlētos, lai pašvaldība dara, lai nestrādā tikai tā uz apmierinošu. Es vēlētos, lai pašvaldība tā kā negaida no valdības neko, bet mēs nevaram gaidīt, kad kāds mūsu vietā kaut ko izlems. Mums pašiem pirmajiem ir jāsaprot ceļš mazam novadam. It īpaši mums ir jādomā plašāk. Mums ir pašiem jāiet ar iniciatīvām, jābrauc, jāsauc ministri pie sevis. Ja viņi nebrauc, mēs braucam pie viņiem, kamēr viņi mūs uzklausa. Ja, jo tā neviens īsti tur tālajā Rīgā mūs tur par mums nedomā, ja mēs paši par to neatgādinās. Un tas, man liekas, galvenais mīnus pašlaik, kad mēs pastāvam,
Mēs eksistējam, viss ir ļoti labi, mēs pakalpojumus sniedzam, bet mēs nedomājam ilgtermiņā. Mums nav tādas vīzijas mērķi pēc 4 gadiem, pēc 8 gadiem, vai mēs būsim, nebūsim. Tas ir tas mans galvenais, Tad jūs uzskatāt, ka jābūt vadībai vairāk uzstājīgai? Entuziasmam jābūt daudz lielākam, un gan no vadības, gan arī no visām iestādēm, un savā starpā jāsadarbojas, un jābūt tādam vienam mērķim, tādam Rugāju novads, pašā pamatā cilvēks, un tad mēs kaut ko izdarīsim. Un tad arī tie ministri redzēs, ka mēs paši gribam to. Ja mēs paši negribēsim, viņiem jau tas neinteresē. Vai 4 gadi atpakaļ entuziasms bija šiem ievēlētiem deputātiem? Manuprāt, ka viņš tā īsti nav mainījies. Nav tā, ka bija ļoti augsts un tagad viņš ir mazinājies. Viņš nekad nav bijis tādā vienmērīgā līmenī. Mēs esam, mēs darām, mēs izpildām visu, mums viss notiek. Pašvaldības funkcija izpilda visu, visi iestādes strādā, viss kārtībā, bet nav tādas, mēs paši zinām, ja mēs stāvam uz vietas, tad tā nav attīstība. Kaut pa mazam solīti mums jāiet uz priekšu. Jā, paldies, Lesnieces kundze. Kā jūs vērtētu iedzīvotāju teikto, ka viņi tā pa īstam nevar atzīmēt nevienu tādu īpašību, ko pašvaldība dara? Vai nepietiek informācijas iedzīvotājiem, vai ir kāds cits iemesls? Galvenā problēma novada ir bezdarbs. Mums ir uzņēmējdarbības un turisma attīstības centrs, bet tā darbs ir jāuzlabo. Varbūt tur ir jāveido kāda komanda, lai apzina tās problēmas un izstrādā pasākumus. Īstenībā jau pašvaldība var izdarīt daudz ko, jo ir gan finansu resursi, gan darbinieki, kas pārzina tos jautājumus. Varētu izveidot finansu fondu, kur iedzīvotāji rakstītu projektus un atbalstītu tos projektus. Tikai jāstrādā. Jautājums bija mazliet ne par to, kāpēc Rugāju novada iedzīvotāji nevar minēt neko konkrētu, ko dara pašvaldība. Tāpēc, ka pašvaldībā ir jāveic vietējā kaut kāda reformā, lai būtu attīstībā. Kaut ko aktīvāku, ja? Jūs uzskatāt? Paldies par tiem uzņēmējiem un atbalstu un atbalsta fondu, ko jūs plānotu, ieviest. Vai pašvaldības budžets pieļauj tādu izdevumu, jomu? Jā, noteikti. Tikai vajag atbalstīt ne tikai vienu nozari vai divas, bet vienmērīgi atbalstīt visas nozares, tāpēc, ka visa pamats cilvēkam ir darbs un lauksaimniecībā. It sevišķi pašvaldības dažreiz ir atbalsts vajadzīgs. Vispirms ir vajadzīgs finansiāls atbalsts un arī konsultācijas. Pašvaldība tur var darīt daudz ko. Lesnieces kundze, tas nozīmē, ka šobrīd pašvaldības budžets noteikti ir ieplānots. Kādā veidā un no kādām jomām mēs varētu paņemt līdzekļus un piešķirt atbalstu uzņēmējiem, novirzīt? Tas ir jāsaprot no kādas vietas. Tas ir deputātu darba jautājums, pārskatīt to budžetu un apzināt, kas ir svarīgāks novadā, to arī atbilstīt vispirms. Tad arī būs nauda gan izglītībai no nodokļiem, gan veselībai, gan visam pārējām. Paldies. Kapteines kundze, jūsu pašvaldības darba vērtējums un varbūt miniet, kāpēc iedzīvotāji nevar neko akcentēt, ko tieši pašvaldība dara. Jā, arī pieskaroties arī pirmajiem 2 runātājiem, tad varbūt es teikšu tā, kad laikam tas darba apjoms ir bijis tāds tik ļoti vienmērīgs, kas nav bijis ar tādu ļoti lielu tādu akcentu, jo tiešām šo 4 gadu laikā arī visi šie lielie darbi ir izdarīti, jo laikam tad, kad tu ikdienā strādā pašvaldībā, šie visi mazie darbiņi, kas summē un dara to lielo darbu, tas sanāk jau tā kā pašsaprotami. Mēs vairs to tveram jau, ka tas nekas nav. Tā, es palabošu varbūt Krēmera kungu, tā nav, ka šobrīd nav projekti. Pagājušajā gadā ir aizsākti 3 ļoti lieli projekti. Šobrīd jau mēs esam tikuši jau līdz būvniecības izstrādei. Tas ir SAM 331 programma, tas ir programma degradēto teritoriju sakārtošanai un tāpat arī lauka atbalsta dienesta ceļi, pašvaldību ceļu rekonstrukcija, kas ir sadaļā lauka attīstībai.
Tāpat arī es gribu palabot to, ka regulāri pāris reizes gadā ir rīkotas šīs tikšanās ar uzņēmējiem. Pēdējo reizi tikšanās bija 31. janvārī, kad mēs vietējos uzņēmējus iepazīstinājām ar jauno MK noteikumu, kas ir izstrādāts, kas ir Latgales brīvā ekonomiskā zona, kurā arī iekļaujas šobrīd Rugāju novads. Tur vēl ir darbs jāturpina, jo tur ir arī zināmi kritēriji, kas atbilst, kuri uzņēmēji atbilst šiem nosacījumiem. Pašvaldība arī tālāk ir gatava strādāt un darboties un turpināt šīs lietas. Tāpat arī, ja runā par uzņēmēju darbību, mēs jau 3. gadu aktīvi sadarbojamies ar Ziemeļlatgales biznesa centru, kur darbojas 5 pašvaldības. Aktīvi tiek rīkotas lauku dienas, un šogad viena no tādām dienām būs tieši Rugājos, Lazdukalna pagastā 30. jūnijā, kuras laikā mēs arī rīkosim atvērto durvju dienas, iepazīstināsim ar saviem uzņēmējiem, zemniekiem. Tāpat tiks rīkot arī konferences veidā tikšanās ar zemkopības ministru, tā kā tas viss mums ir priekšā. Tāpat arī Kā jūs regulāri novērtējat šo pienesumu no šīs sadarbības? No šīs sadarbības ir tā, ka mēs arī paši esam aicinājuši mājražotājus ar savu produkciju, paši esam veduši, paši gādājuši, lai šie mājražotāji nonāktu sadarbībā saskarē ar tiešo pircēju, un tas mums arī ir diezgan labi izdevies. Tāpat arī šogad mēģinam aktīvi iedzīvot šo te mājražotāju tirdziņu. Iet tā lēnām, bet uz priekšu lietas bīdās. Ir vienkārši, cilvēki ir ar katru, ir jārunā vairākas reizes, lai cilvēku iedrošinātu. Tāpat arī mūsu ikdienas darbi, kas ir jau uz konkrētiem arī uzņēmējiem, konkrēti lauksaimniekiem, tās ir brīvās zemes. Būtībā neviena domes sēde nepaiet bez tā, ka mēs nepiešķiram papildus brīvās zemītes zemniekiem, uzņēmējiem, lai atkal varētu paplašināt savu ražošanu, ražot savu primāro produkciju. Jā, paldies jums, Krēmerkungs. Veselības aprūpes kvalitāte un pieejamība Rugāju novadā, vai viņa ir atbilstoša un apmierinoša? Tas sarežģīts jautājums. Mums ir ģimenes ārsts, un mums ir 18 km attālumā Balu pilsētā ir slimnīca, Balu un Gulbenes apvienība, ja nemaldos. Bet slimnīca ir izremontēta, viss ir ļoti jauki, no ārpuses, varbūt no iekšpuses, bet tā lielākā problēma ir speciālistu trūkums. Tāpat ir kādi akūti ļoti jautājumi, kaut kas specifisks, tāpat ir jābrauc uz Rīgu, ir jāveic maksas pakalpojumi, un tā kā es domāju, ka tā ir problēma visā valstī ļoti nopietna. Vai Rugāju novada iedzīvotāji var atļauties sev maksas pakalpojumus Rīgā, un vai pašvaldība nāk pretī un var iespējams apmaksā kādu daļu no pakalpojumiem? Es precīzi nezinu, vai pašvaldība to dara, es domāju, ka daļai to dara, bet, protams, ir grūti, bet, ja dzīvot gribās, tad katrs cilvēks jau dzīvo pēc instinkta. Jā, paldies. Lesnieces kundze, ja jūs tiksiet ievēlēta 2-3 prioritāri darbi, pie kuriem jūs ķersieties, tāda reāliem piemēriem? Tā ir ekonomiskā attīstība vispirms bezdarba mazināšanai. Tad mēs strādāsim. Atvainojos, tad ekonomiskā attīstība. Es uzreiz, lai ir skaidrs, ko jūs domājat ar to ekonomisko tā precīzi. Jo tas diezgan plašs ekonomiskā attīstība. Tas ir vispirms finansiālais atbalsts, tāpēc, ka pašreiz ekonomikai no pašvaldības budžeta tiek tērēt 3%. Tas jautājums ir jāpārskata gan ar finansēm, gan palīdzēt projektu rakstīšanā. Lesnieces kundze, tad jūs izmantosiet esošo budžeta resursu un tādā veidā, plānosiet ekonomikas attīstību. Jā, labi. Nākošie kādi jūs varētu būt darbi, ko jūs varētu darīt? Tad ir jāuzlabo sociālā aprūpe iedzīvotājiem. Vajadzētu arī piešķirt pabalstus ārstniecības, kuri nevar atļauties nopirkt tur zāles un apmeklēt ārstus. Piešķirt kādu noteiktu summu pamatojoties uz dokumentiem, bet neizvērtējot materiālo situāciju iedzīvotājā. Kā arī pašvaldībai vajadzētu nodrošināt ar transportu, ja kādam ir jānokļūst pie speciālistiem pilsētām.
Lesnieces kundze, jūs apzināties, kāds ir pašvaldības budžets šobrīd? Jā, protams, tikai tas ir jāizvērtē un galvenais ir izmantot lietderīgi, lai tiktu risināts pamatjautājums darba nodrošinājums novadā iedzīvotājiem. Paldies. Kapteines kundze, veselības aprūpe. Vai jūs uzskatāt, ka tā ir pienācīga? Ja runā tieši sasaistot to, ko pašvaldība budžetā ieplāno savai veselības aprūpes nodrošināšanai, tad mums ir 2 felšerpunkti, tad mums ir zobārstniecības kabinets. Šogad ir sācis strādāt arī zobu higienists. Ļoti izjūtu to, ka iedzīvotāji griežas un lūdz vēl papildus stomatologa pakalpojumus, jo mums arī esošais zobārsts pieņem tikai reizi nedēļā un arī apkalpo bērnus, kas ir no valsts dotācija līdz 18 gadiem. Tā kā bieži vien sanāk tā, kad cilvēks nosēž šo rindu un nesaņem šo te pakalpojumu. Esmu griezusies vairāk kārt gan Vidzemes slimo kasē, uzrunājot, lai varētu vēl kādu atrast cilvēku. Diemžēl šobrīd nav tas izdevies, bet cerības nav mestas malā. Un pie tā mēs strādājam. Es domāju, ka pārējie visi primārie pakalpojumi tiek nodrošināti. Ja runā par sociālajiem pabalstiem, tieši kā minēja arī Lesnieces kundze, tad šobrīd arī sociālajiem budžetam ir kaut kāds noteikta šī te apjoma izmaksa, ko mēs varam maksāt, un līdz ar to ar saistošajiem noteikumiem masturīgās un trūcīgās personas saņem tikai pabalstus. Paldies! Krēmera kungs, izglītības un kultūras iestāžu tīkls Rugāju novadā, vai situācija ir optimāla? Varbūt varētu kaut ko ekonomiski optimizēt? Rugāju novadā ir 2 skolas, pamatskola, vidusskola, kā arī sporta skola un balvu mūzikas skolas filiāli. Es domāju, ka neko tur optimizēt nevajag. Ar skolām viss ir kārtībā. Galvenais panākt to, lai novadā būtu cilvēki, un tad ir tās skolas, nevienam pat prātā neienāks slēgt viņas. Tas ir pirmkārt. Otrkārt par kultūru. Es domāju, ka man liekas, ka ir jāizvirza prioritātes gan kultūrā, gan jebkurā jomā novadā ir jāizvirza prioritātes. Un tad ir tas, ko es vēlos, kā iedzīvotājs, vienkārši vairāk kvalitāti visās jomās, un tā skaitā kultūrā, un tad tur tālāk var skatīties. Vispirms ir jānāk kopā visiem, jāizvirza prioritātes, uz ko mēs ejam, kas mums ir svarīgi, gan sportā, gan kultūrā, gan izglītībā, un uz to tad mēs arī strādājam. Jā, Krēmera kungs, kā jūs nodrošināsiet, lai tā iedzīvotāja plūsma neaiztek uz ārzemēm un lielām pilsētām kaut kādiem konkrētiem darbiem, ko jūs piedāvātu iedzīvotājiem, jo tā ir aktuāla problēma, un to ne tikai Rugāju novadā, protams, bet tā, lai būtu interese palikt Rugāju novadā, ko darīsim? Protams, pirmkārt, tas ir vajadzīgs darbs, un mēs nevaram tikai, pašvaldība nevar tikai nodrošināt darbu, kā mums lielākos tiesa sanāk. Mums ir vajadzīga uzņēmēja darbība, mums, kā vēlreiz atkārtojos, mums jātiek galā ar esošajiem uzņēmējiem, jāsanāk kopā ar zemniekiem, lai viņi neizbeigtu savas darbības. Tālāk tad jārunā, kā viņi varētu attīstīties, kā mēs varam palīdzēt. Nevis, kā es atkārtojos, tur rīkojam seminārus, tās tikšanās, bet tas viss tā formāli. Mēs katru saucam, ir projektu rakstīšana. Viņiem tas ir varbūt kādam grūti, tur nav laiks, bet mēs varam ar savu resursu, ar administrācijas resursu palīdzēt viņiem sagatavot. Tos projektus mēs varam novirzīt kādus līdzekļus, ceļu sakārtošanai, palīdzēt pielikt viņiem, varbūt elektrību, dažādas lietas, kā viņi var strādāt. Tālāk mēs skatāmies, kādās jomās mēs varam attīstīt kaut kādus jaunus uzņēmumus. Veicināt, sakārtot to vidi, lai viņiem būtu interesanti tā vide šeit darboties. Ir tik daudz dažādu jomu, pie kā mēs varam strādāt. Uz ko jūs pamatojaties, kad miniet, kad uzņēmēji nav pietiekoši informēti un ka uzņēmējiem, neatbilstošā kvalitātei saziņa notiek? Šo pāris mēnešu laikā, kad mēs šo ideju līdz startēšanai vēlēšanās realizējām, tad es arī parunājos ar dažādiem cilvēkiem, ar uzņēmējiem. Tad tas ir viņu viedoklis. Tas ir viņu viedoklis, kad īsti pašvaldība nezina, ar ko viņi tur nodarbojās. Apmēram viņi zina, bet viņi nezina, cik viņiem ir tehnikas vienības, cik viņiem ir viesu skaits, ko viņi ražo, cik viņiem varbūt ko viņiem palīdzēt. Viens piemērs. Vienā pašvaldības darbinieks esmu vienā sanāksmē mums teica, ka
viens uzņēmums tikai izmanto Eiropas fondus un neko tur reāli nedara. Pēc tam man pienāk informācija, ka viņš nedara regulāri, bet viņam ir pasūtījumi. Viņš aizsūta eksportā 2 fūras ar izgatavotām detaļām, jā, pievienot vērtību. Es domāju, ka pašvaldība neinteresējās, ar ko nodarbojās. Jā, un kāds trūks komunikācijas, vienkārši trūks komunikācijas. Kapteines kundze, ceļi, un vai viņi ir pietiekoši sakārtoti Rugāju novadā, un vai ir vēl ko darīt, un kādā veidā to darīsiet? Jā, ceļu kopgarums pašvaldības ceļu tīklā mums ir 220 km. Tas nav maz, jo mums ir tā īpatnība, ka mēs esam liela teritorija ar mazu iedzīvotāju blīvumu. Tas nenozīmē, ka mēs nerūpējamies par pašvaldības ceļiem. Katru gadu tiek no speciālā budžeta līdzekļiem atvēlēta nauda, ko mēs varam tieši novirzīt. Vai nu tas ir asfaltbetona jaunas segumā uzklāšanai, vai tas ir kāda kapitālāka ceļa remontam. Un tā arī ir noticis aizvadīto 4 gadu laikā. Mums ir izdevies gandrīz 10 ceļu posmus, tā diezgan kapitāli atremontēt un nodot iedzīvotāju un uzņēmēju rīcībā. Šādas arī aktivitātes notiks nākamo 4 gadu laikā. Mums ir lauka atbalsta dienesta. Tātad ceļu programmā ir izvērtēti 5 ceļi, kas atbilst kritērijiem, kādi tika noteikti, lai vispār izpildītos. Tātad šis te projekts, un to mēs arī esam diezgan veiksmīgi izdarījuši, un šobrīd jau notiek ceļu projektēšana, un ja viss risināsies kā plānots, tad 2 ceļiem jau kapitālā pārbūve būs šajā rudenī. Protams, mums ir arī ļāvis šos darbus izdarīt pēdējo gadu labās ziemes, kad mēs ietaupam uz sniega tīrīšanu, un tikai tad mēs varam atļauties, jo nauda 130 000, kas ir ceļu budžets, tā ir tikai mazliet lielāka summa, kāda tika kādreiz 2008. gadā atņemta pašvaldībai, kad bija vienam konkrētam pagastam šāda summa, bet šobrīd ar šo naudiņu ir jātiek galā ar visu novadu. Paldies, Lesnieces kundze. Ja jums dažos teikumos vajadzētu pateikt, ar ko ir nozīmīgs Rugāju novads, ko teiktu un kam pievērstu īpašu uzmanību? Nozīmīgs, protams, ir ar čakliem Rugāju novada iedzīvotājiem. Vispirms ir jārunā ar iedzīvotājiem, jāuzklausa viņu problēmas, kādi jautājumi viņiem ir svarīgi, kādi ir izcinājumi tiem vajadzīgi jautājumiem. Galvenais ir noskaidrot iedzīvotāju vajadzības un strādāt. Kā jūs noskaidrosiet iedzīvotāju vajadzības? Kā notiks tā komunikācija ar iedzīvotājiem? Ir jārīko tikšanās ar iedzīvotājiem, jāicina iedzīvotāji izteikt savus domas, viedokļus. Vai šobrīd aktīvi pie tā strādājat, kandidējot vēlēšanās? Pašreiz jā. Kāda ir atsauksme? Par pašvaldības darbu pārāk laba nav atsauksme, jā. Precīzi, kas tieši tas nav labs? Kas nav labs? Tie ir tie jautājumi, kurus jau minēju, gan bezdarba jautājums, gan sociālie jautājumi. Visi, kas saistīti ar pašvaldības darbu. Ceļu gan stāvokļus un tādi. Paldies! Varbūt jūs varētu uzdot kādu vienu jautājumu vienam no jūsu oponentiem. Tas ir tas laiks, kas mums ir atvēlēts, un jums ir iespēja, Kapteines kundze, viens jautājums kādam no jūsu oponentiem. Jā, labi, es uzdošu Krēmera kungam jautājumu. Tā kā es arī iepazinos ar savu kolēģu programmām, tad mani tā gribētu dzirdēt atbildi, kas ir aktuālie un neērtie jautājumi, kas tiek atlikti, kas zem tā slēpjas. Žagais varēs saka, esmu pašvaldības darbinieks un pietiekoši daudz komunikācija ir iekšēji pašvaldībā, tad ir dažkārt gadās tādas, teiksim, situācijas, kad viedokļi atšķirās dažādiem darbiniekiem, dažādu iestāžu vadītājiem, un tad tā problēma netiek risināta, bet atlikt uz kādu laiku. Tad pašlaik nē, mēs vēlāk pie tā atgriezīsimies, un tā tas tiek risināts. Tālāk es nezinu, kādu viens konkrēts piemērs varbūt jums ir tāda, atmiņā kāds. Jā, es kaut ko konkrētu gribētu dzirdēt par šo tēmu. Teiksim, par novadu svētkiem, jā. Man viedoklis, kā vajadzētu viņus, savus skatījums, kā viņus varētu tur organizēt.
kultūras nodaļa tur iebilst, teiksim, par kaut ko, kāds cits izsaka vēl savu viedokli, bet tad, jo skaļākas sākās tās diskusijas, jo no vadības puses ir tā, ka, iesim tagad tālāk pie nākošā, teiksim, izrunājam visas tās jautājumus, un tad šo mēs kādreiz tur kaut kad atgriezīsimies. Un tā es nekad neesmu nekur atgriezies, nekādās sasaukt kaut kādās diskusijās. Tad, ja rodās mazliet strīdus vai nesaskaņas vai nesaprašanās, tad automātiski tas jebkurš jautājums tiek nobīdīts malā. Nevienmēr, bet lielākoties. Un, teiksim, man vismaz tā liekas, ka mans personīgais, protams, viedoklis, kad no manas vadības, es arī esmu iestādes vadītājs, no manas vadības, man tā liekas, stila puses ir tā, ka ir kāda situācija, tad mēs viņu atrisinām, kaut vai tie ir strīdi, tur konflikti, lamāšanās, bet tad arī ir kaut kāds rezultāts rodās. Tur kādam ir asaras, kādam ir nezinu, tur satraukums. Sapratu. Tā, tiekam galā, un tad visiem ir mierīgi. Nevis tā, ka tas jautājums liek atgriezties, tu domā par to visu laiku. Jā, paldies, Lesnieces kundze, jūsu jautājums kādam no oponentiem? Kapteinis kundze, mans jautājums. Lai saņemtu trūcīgā vai maznodrošinātā statusu, iedzīvotājiem jāgriežas pašvaldībā un jāuzrāda konta izraksts. Tie, kas saņem algu, tiem uz konta izrakstā parādās summa, kas ir atskaitīta jau no nodokļiem, bet tie, kas veic saimniecisko darbību, tiem no tās summas netiek atskaitīti izdevumi, un līdz ar to statusu piešķir nevis uz to pamatoties, kāda ir peļņa, kas saimnieciskās darbības veicējiem ir tā pati viena alga, un saimnieciskās darbības veicēji tāpēc ir sliktākā situācijā nekā darba ņēmēji. Kas būtu jādara, lai šo situāciju labotu un mainītu? Jā, tātad mēs dzīvojam vienā valstī ar vieniem likumiem un ar vieniem noteikumiem. Un tātad šobrīd sociālajam dienestam būtībā ir sasaisti ar pilnīgi visām valsts iestādēm. Tas ir gan ieņēmumu dienests, gan lauka atbalsta dienests, kur tātad parādās šīs te visas ieņemtās naudiņas, kas cilvēkam ienāk mājsaimniecībā. Sociālais dienests neveiks nekādus grāmatvedības aprēķinus pēc tā, vai viņš ir zemnieks, vai viņš ir algota persona, ko sistēma tos datus dod, tādi dati arī ir. Un ar tādiem ir arī jāpieņem lēmums sociālajā dienestā. Tur ne kapteines kundze, nekāda cita kundze vai kungs nevar veikt šīs te izmaiņas, un tas ir sociālā dienesta pilna kompetence, pilna atbildība, kā notiek šī te ienākumu izvērtēšana mājsaimniecībām. Varbūt pašvaldība varētu kopā ar pašvaldību savienību iesniegt savus priekšlikumus, lai šo situāciju mainītu. Jo, mums ir arī agrāk tiešām varbūt šī te visa lieta gadi 4 atpakaļ bija elastīgāka, bet tā kā tiešām arī šo pabalstu saņēmēju sloks auga lielāks un lielāks, ir kaut kāda robeža, cik ir arī tātad mums šī te sociālo pabalstu tātad apjoms, un līdz ar to tika arī mainīti šie te saistošie noteikumi, piemērots arī tas tātad, vai cilvēkam ir nekustamais īpašums, kādās vērtībās ir šis īpašums, lai tālāk jau izvērtētu to pabalstu apjomu, ko cilvēks var saņemt vietējā pašvaldībā. Paldies jums, Krēmera kungs, jūsu jautājums kādam no oponentiem? Jā, man jautājums kapteinis kundzei. Vai jūs uzskatāt, ka nepieciešams radīt vidi jaunu uzņēmumu veidošanai Rugāju novada, un ja jā, tad konkrēti kādās nozarēs? Jā, noteikti vide ir jārada, bet tomēr ļoti izteikti mums arī joprojām tas turpinās, ka veidojas jaunie zemnieki. Pēdējo gadu laikā ir uzsākušas darbību jaunās zemnieku saimniecības ar mūsu tradicionālajām darbības nozarēm, bet, protams, arī papildus katra jauna darba vieta ir svarīga novadam. Šobrīd ir uzsāktas sarunas par zemes ierīkošanas projekta izstrādi un ēkas atsavināšanu, kur tālāk varētu būt jauns uzņēmums ar jaunām darba vietām tuvākajā laikā. Tas šobrīd ir pašvaldības viss risināšanā. Protams, katrā iespēja tiks izmantota, lai radītu jaunas darba vietas. Jā, esam griezušies pie investoriem. Esam sapratuši to, ka laimes lācis neatnāks no ārpuses. Laimes lācis mums ir jāmeklē savā vidū. Paldies jums, par atbildi. Tagad ir laiks, cienījamie deputātu kandidāti, kad es uzdodu jautājumus un pārbaudu jūsu zināšanu līmeni par pašvaldības darbu. Krēmera kungs, no
No kādiem nodokļiem vislielākā mērā veidojas pašvaldības budžets? Pašvaldības budžets veidojas no iedzīvotāju ienākumu nodokļa, no zemes nodokļa un no izlīdzināšanas, nekustamā un izlīdzināšanas fonds. Un tas ir vislielākais ienākums. Kapteines kundze, kas ir pašvaldības izlīdzināšanas fonds? Jā, pašvaldība izlīdzināšanas fonds ir šī te piemaksa pašvaldībām, kur ir vidējas vērtie viszemākie ieņēmumi. Šobrīd mums ir 6 donoru pašvaldības, tās ir visas pierīgas pašvaldības, kuras dalās ar saviem līdzekļiem, ar mums tām pašvaldībām, kur ir šie te zemākie svērtie ieņēmumi. Jā. Vēstnieces kundze, kāda ministrija galvenokārt uzrauga pašvaldības darbu? Vides aizsardzības un reģionālas attīstības ministrija uzrauga pašvaldības darbu. Paldies. Paldies, cienījamie deputātu kandidāti, kā atnācāt un atbildēt uz mūsu jautājumiem, lai jums veicās vēlēšanās 3. jūnijā. Paldies jums, skatītāji, kas skatījāties. Uz tikšanos!